Re, viss ēters ir te! Starp tīģeļi un balto lāci raķetes atliekas. Ukrainā Mikolaivas zoodārzes darbinieki tās atstājuši tur, kur nokrita, kā saudabīgi šī kara liecinieku. Un krītošas raķetes nav vienīgā lieta, kas mainījusies zoodārzā tikai pār 10 kilometrus no frontes līnijas. Arī daudz apmeklētāji ir tikai uz papīra, jo pērk biļetes internetā, lai gan atrodas citās valstīs un pat kontinentos. Arī daudz no Latvijas nopērkot biļetes atbalstījuši 1500 kilometru attālumā esošo Mikolaivas so. Un vairāk Gins Amoliņš. Mikolaivas zoodārzs ar aptuveni 4000 dzīvnieku no aptuveni 400 sugām ir lielākais Ukrainā. Te arī reto augu kolekcija. Pērni tas atzīmēja 120 gadus kopš vēra savas durvis, bet šoziem nonāca Krievijas sāktā kara kruftugunīs un bija slēgts apmeklētājiem vairāk nekā 4 mēnešus. Vārtus tas atkal vēra tikai pirms dažām nedēļām, kaut drošības apsvērumu dēļ tikai nedēļas nogalēs. Ļoti daudz cilvēku mums saka, ka atnākot uz zoodārzu, viņiem ir atslodzi no kara. Te ir daba, sava atmosfēra, te viņi vairāk vai mazāk var novērst uzmanību no kara. Kas te atnāk, prom dodas ar lielisku noskaņojumu un pacilājumu. Viņiem tas ir svarīgi. Kolekcija ir liela – žirafes, begemoti, baltie lāči, sniega leopārdi un daudz citi. Te tiekamies ar zoodārzes direktoru Volodimiru Topčiju. Viņš stāsta, Krievijas iebrukuma laikā Mikolaivas zooloģiskā dārza teritorijā nokritušas 8 raķetes vai to daļas. Par laimi neviens dzīvnieks necieta. Tas ir no uragana raķetes, un tā baltā ir kasiša bumba, kuru aizliedz starptautiskās konvencijas. No tām pa teritoriju izlido daudz mazkalibra bumbu, nogalina daudz cilvēku, speciāli ražotas, lai radītu liels postījums. Staigājot pa zoodārzu, ik pa brīdim tālumā dzirdama artilērijas dunoņa frontē, līdz tai aptuveni 30 kilometri. Pašā pilsētā iepriekšējā vakarā bija nokritušas 6 raķetes. Šī ir pirmā raķeta, kas nokrita zoodārzes teritorijā, kara 4. Dienā. Te bija liela bedra, to visu salabojām, bet raķeta atstājām tā, kā tā šeit atlidoja. Šī raķetes dzinēja daļa, kas arī spēja nodarīt lielus poftījumus, nokrita vien dažus metrus no tīģeru un balto lāču iežogojuma. Šī ir lācene vārdā Smetana. Smetanka, dievačka, idi šudā! Tūlīt būs barošanas laiks, viņa jau gaida ēdienu. Bet es savvaļā ārkārtīgi retā Amūras leoparda mazulis piedzima 8. martā, kad Mikolaivas pievārtē notika sīvas kaujas. Viena no retākajām kaķveidīgo sugām pasaulē un vienīgais zoodārzs, kur tā atrodam Ukrainā. Eiropas programmas ietvaros Amūras leopardu pavairošanai. Dodoties tālāk zoodārzā, direktors aizved uz vēl vienu vietu, kur joprojām stāv. Raķetes paliekas. Tā klasternāja raketa, kura upala na teritoriju zooparka, bet tā miesta jau padīja. Šī ir kasiša bumba, kas nokrita šajā vietā zoodārzā. Par laimi neviens necieta, nokrita blakus bizonu voljēram. Raketa upala rādams voljēram bizona. Zoodārs iespējamam karam sāka gatavoties jau pērnā gada nogalē, kad Krievija savilka spēkus ap Ukrainu. Iebrukumam sākoties zoodārzu slēdza un situācija bija smaga. Krievi bija tikai dažu kilometru attālumā. Augstums bija problēmas ar ēdamo, pilsētnieku dzīvniekiem arī nesa burkānus un ābolus. Tad Mikolaivas zoodārs nāca klajā ar iniciatīvu. Aicināja cilvēkus internetā pirkt ieejas biļetes kā ziedojumu. Negaidīju, ka būs tik liela atsaucība. Cilvēki pirka biļetes Francijā un Vācijā, Latvijā un Igaunijā. Viņa teica, mēs saprotam, ka neapmeklēsim zoodārzu, bet tā mums ir finansiāla palīdzība Mikolaivas zooloģiskajam dārzam. Ierodamies pie žirafēm – Logana un Nuru. Te direktors atminas, ka liela problēma bija, kad pilsētā pavasarī mēnesi nebija ūdens. Tagad zooparka teritorijā izveidoti 2 dziļurbumi un ūdeni dzīvniekiem iegūst paši. Taču tagad tuvojas ziema un zoodārzam palīdzība nepieciešama joprojām. Nauda vienmēr ir vajadzīga, jo nauda ir tāds ieradums izbeigties.
Un ja cilvēki no Latvijas internetā nopirks biļetes uz Mikolaivas zoodārzu, lielāko zoologisko dārzu Ukrainā, būsim ļoti pateicīgi, jo tuvojas ziema un mums te ir jāgatavojās. Liels jums paldies! Все съели. Вы хорошие.